Liana Arā, Latvijas universitātes doktorantē. Un, principā, mana tēma varbūt ir mazliet atšķirīgāka no kopējā šī pasākuma. Bet, ņemot vērā, ka šobrīd ir ļoti daudz tādu modernu vārdu, kā globalizācija, integrācija, centralizācija, ilgspējība, kurus mēs tiešām varbūt nevienmēr vispār izprotam jēgu lietojot. Vismaz veselības aprūpē es to esmu pamanījusi, bet tā kā atpojuši efektīts arī mūsu darbs, tad man ir arī profesionālā interese. Daži vārdi saistībā ar kopējām tendencēm un dokumentiem, kā mums šobrīd ir aktuāli un uz ko mēs virzamies. Viens no tiem ir Eiropa 2020, kur mums arī ir inovācijas, izglītība, sociālā integrācija, enerģētika, klimata pārmaiņas. Un, protams, ka mums jāpatur prātā, ka bez vesela cilvēka mēs to visu sasniegt nevaram. Un bieži vien ir tā, ka faktiski personīgi mēs darbs to saprot un valsts mērogā nevienmēr. Kas attiecas uz veselības aprūpes attīstības virzieniem, tātad arī viens no dokumentiem, nu, ieteikumi nozīmīgiem, ir padomes secinājumi virzību uz modernām, atbildīgām un ilgspējīgām veselības sistēmām. Un tātad šīs te, nu, principā arī definīcijas un terminologijas tiek lietota, viņa nav nekāda Latvijas īpatnība, jo tiešām šīs te virzienas ir attīstīts un, piemēram, pat jautājums par to, ka ir jāveido ilgspējīga veselības aprūpes finansēšana, principā pieņemot, ka ilgspējība pēc savas būtības ir sociālā sfēra, ekonomika un vide, tad par šo terminu ir diezgan grūti saprast, kā tad viņš bija domāts, lai tieši izveidotu šādu finansēšanas sistēmu. Bet šeit es gribēju tieši šī īsa pētījuma, nu, pētījums no rīt, bet tā ir daļa praktiski no pētījuma, vairāk pievērsties tieši tam, kā mēs virzamies uz integrētām aprūpes sistēmām un vai mēs vispār saprotam, ko tas nozīmē. Dokumentā ir rakstīts ļoti skaisti, manuprāt, veicinot tātad uz integrētām aprūpes sistēmām, veicinot uz pacientu orientētās veselības aprūpes ieviešanu, kas lielā mērā šobrīd asociējas arī ar personalizēto medicīnu un ciešāku sadarbību ar sociālās aprūpes sniedzējiem, kas mums vienmēr arī vismaz Latvijā ir diezgan aktuāls jautājums, jo gan sociālā sfēra ir sāpīgs jautājums, gan veselība. Un arī šī te sinerģija, nu, nevienmēr un sadarbība izdodas. Tāpēc šī pētījuma mērķis bija tātad analizēt priekšnosacījumus integrētās pieejas ieviešanai un izskatīt vienu no segmentiem veselības aprūpes, kas ir saistīts ar zāļu kompensāciju. Bet arī paskatīties, kādas tad ir nianses, kurām mēs varbūt nepievēršam uzmanību. Principā analīze man arī interesē, kā mēs varam no normatīvās puses, ko vienam sagatavo un piedāvā valsts kancelē, kā mēs varam noteikt efektivitāti kādai no sistēmām. Praktiski jau tur ir domāts, ka to vajadzētu attiecināt arī uz veselības aprūpes sistēmu. Šeit bija arī viens no dokumentiem, ko mēs izmantojam vismaz 5 gadus, ja tas bija pamatu uzstādes 8.13. gada. Dokumentā bija arī, nu, faktiski pietiekami klasiskā schēma, kā analizēt, un šeit mēs varam analizēt ne tikai sistēmu, bet arī lielā mērā to pārbaudi. Šeit es izvēlējos tikai šo
šo daļu, tieši šī šīs prezentācijas ietvarā, jo man, protams, interesē tas kopējais priekšstats un kopējais tvērums. Un tāpēc, nu, pēc būtības var teikt, ka tas ir kā mans redzējums, un tam man viņš satrīt ar arī, nu, klasiskiem uzskatiem. Un mazliet tā pieeja, manuprāt, ir varbūt vieglāk uztverama nekā iepriekš minētajā dokumentā. Bet tātad, ja mēs varam arī veselības aprūpe analizēt pa līmeņiem, apa līmeņas politikas ietekmes novērtējums, tajā posmā es veicu arī veselības aprūpes reformas efektivitātes izvērtējumu. Nu, principā, ir mūsu un tiem rezultātiem. Mezulīmenis, kur var piemērot sistēmu analīzi funkcionālo un ekonomisko efektivitātes noteikšanu. Un, principā, tie notiek izpildītāji, kur, manuprāt, var izmantot arī ražošanas funkcijas potenciālu konkrēti tehniskās un satelēs efektivitātes. Ja mēs skatāmies, ko mums piedāvā komponostādnes, mēs varam noteikt funkcionālo efektivitāti, tāda plānoto darbības rezultātu un alternatīvu atbilstību sasniegtiem politikas rezultātiem un mērķiem. Un ekonomiskā efektivitāte ar diviem pavērtiem – ekonomikas rādītāja un produktivitātes rādītāja. Pēc būtības, skatoties ekonomikas, šeit ir paņemts piemērs no tieši ambulatorai ārstēšanai paredzēto zāļu medicīnas ierīču kompensācijas kārtības. Tā ir tā lieta, kuru pieņemot, ka šobrīd šo, var teikt, valsts apmaksāto pakalpojumu saņēmu nu, gandrīz jau 600 tūkstoši cilvēku, tātad, nu, faktiski katrs piektais Latvijas iedzīvotājs pazīst, kas tas tāds ir. Reāli tā ir sistēma, kad ambulatora ārstēšanai izrakstot recepti, pacientam tālāk ir tiesības saņemt kompensāciju vai 100% apmērā vai 75%. Ja mēs skatāmies skaitļus, ar šo nodarbojas Nacionālais veselības dienestu ar šīs sistēmas uzturēšanu ar sarunām ar ražotājiem par cenas noteikšanu. Principā, tas ir diezgan smags darbs. Pie tam ņemot vērā, ka Latvijā no zāļu tirgus mazāk par 5% ir Latvijas zāļu ražotāji. Pārējie ir ārvalstu kompānijas un pietiekami ietekmīgas un tā. Un jāsaprot arī, ka Latvijai tās iespējas ietekmēt cenas nav tik lielas. Bet tomēr darbs tiek darīts un mēs varam redzēt rezultātus. Rezultāti parāda, ka faktiski ekonomiskā efektivitāte ir. Jo mēs pēc būtības iegūstam ekonomiju, pie tam līdzekļi principā paliek tajā pašā līmenī, bet tādu gadu palielinās ārstējamo pacientu skaits. Nu, principā tāda vienkārši sakot, ir pierādījumi ekonomiskajai efektivitātei. Par funkcionālo efektivitāti, protams, ka tas jau ir atsevišķi stāsts. Funkcionālā efektivitāte mums ir zema, tāpēc, ka mēs nevaram sasniegt tos mērķus, kurus paši izvirzam. Un, principā, viņš šeit nav tiešām tā tēma, bet es mums jau salīdzinu funkcionālo ar ekonomisko. Ekonomiskā mums ir, mums tiešām ir vismaz kompensācijas sistēmā, funkcionālā ir zemā. Bet man radās arī interesi apskatīt ne tikai to, ko piedāvā pamatnostādnes valsts kancelējas izstrādātājs, bet arī, nu, tīri no teorijas.
Ja mēs skatāmies tehnisko efektivitāti un sadalas efektivitāti. Un es šeit varam redzēt, principā un izmantojot ražošanas funkciju. Pēc būtības, kas mums šobrīd notiek, ja piemēram, mēs mūsu reālajā dzīvē, mēs esam šeit. Tātad mums ir izoposta un izotmonta. Ārstējamie pacienti, tur mums būtu zāles, šeit mums būtu alternatīvas vietas, ievērošana, kas principā pacientiem īpaši patīk ārsta laiks un citas alternatīvas, kuras mēs varētu izmantot ārstēšanas procesā. Šobrīd, ja mēs skatāmies uz medikamentozo ārstēšanu, mūsu tiesne ir un visur pieprasījumos, budžeta pieprasījumos, ka ir nepieciešams palielināt finansējumu. Ir jāsaprot, ka faktiski zālēm finansējumu var palielināt bezgalīgi un naudas nekad nepietiks. Ir īpaši jau parādās jaunas retās slimības, kur, piemēram, ar Eiropas Savienības likumdošanu ir noteikta praktiski aizsardzība šiem ražotājiem, un arī pēc būtības legālais monopols, jo dalībvalstis nedrīkst ieliest tirgu nevienu konkurentu 10 gadu laikā. Tātad reāli ar retām slimībām vispār netiek regulētas cenas, kādu cenu grib noteikt. Ražotājs tādu arī nosaka, un valsts nu, praktiski ir bezpēcīga. Tāpēc mums šobrīd vienīgais uz kundas virsumies, mēs lūdzam papildus finansējumu. Bet principā ir vēl viena alternatīva virzīties uz kopēju. Tātad mēs virsumies ir kā uz to tehnisko efektivitāti, bet nedomājam par alternatīvām. Un varbūt, ka tas arī ir nu, principā īstais brīdis, kad sāk domāt mazliet holistiskā. Protams, ka tas vienmēr tā viek ārstēšanas procesā daudz vieglāk gan ārstam, gan pašam pacientam tieši medikamentozi. Ārstam, nu, praktiski nav jāstrādā psiholoģiski ar pacientu, viņš izraksta recepti. Pacientam nav psiholoģiski jāstrādā ar sevi, nav sevi jāgrūtina ar dietām, kas, piemēram, ļoti aktuāls ir otrā diabeta, kā viens no otrā diabeta izraisošiem faktoriem, un kas šobrīd būtu diezgan graujoši labējās tās tendences. Nu, tātad šīs te, manuprāt, ir viens no vēl neapgūtiem laukiem, kurus vajadzētu pētīt un izvērtēt. Vai tomēr mēs varam izvēlēties arī citu lietu. Un tās pašas alternatīvā un komplementārā medicīna principā arī ir viens no varbūt attīstības virsēniem, bet tur ir jāsaprot, ka no konvencionālās alopātiskās medicīnas puses pretestība ir ļoti liela. Šie ir ASV dati, ko mums vienkārši jāņem vērā ārstēšanas procesā. Šeit mēs redzam ļoti labi un uzskatāmi, laimīgi cilvēciņi tātad veiksme ārstēšanas ir ar pazeltām rociņām un pārējiem nepārāk laimīgi. Tātad reāli arī tas pieņēmums, ka medikamentozā ārstēšana sasniedz rezultātu, viņa ir nu, tāda parāpītība. Ārsti zina, ka jau a priori, ka būs daļa pacientu, kuri tiks ārstēti, tiks iztērēta nauda, bet faktiski rezultāts netiks sasniegts. Pie tam ārstēšanai medikamentozē ir vēl tāda īpatnība kā blakus parādības. Un, principā, arī Eiropas Savienībā par to īpaši daudz tā kā nerunā ASV atklātāk,
ka reāli gadā tie ir pāri pa 2 miljoniem nāves gadījumi tieši no zāļu blakus parādībām. Viens arī, viens kā virsiens, uz ko mēs varētu tomēr skatīties un domāt par to individualizēto pieeju un personalizēto medicīnu. Kāpēc? Tāpēc, ka viņa novērš vairākus no diezgan nenormālus aspektus, kas ir veselības aprūpē tajā brīdī, kad viņa saskaras ar naudu. Šajā gadījumā tāda tie iepriekš rādītie cilvēciņi, viņi parādās šeit. Tas notiek šobrīd, tātad notiek terapija, efekts no efekta blakus parādības, pie tam blakus parādības vēl ir jāšķēr papildus. Šeit notiek, bet tas ir, diemžēl, nav piemērams visām diagnozēm, bet faktiski autoimūnām, smagākajām diagnozēm tiešām to var piemērot. Farmakoģenētiskie testi, terapija un terapija jau tiek tātad selektīva, lai katrs iegūtu tieši sev līdzīgo medikamentu un iegūtu efektu. Mēs, principā, šobrīd domājam pieteikami noteikti piezemēti konservatīvi. Mēs vienkārši skatāmies, ka farmakoģenētiskais tests tas ir kaut kas klāt pie terapijas, kas veido papildus ignoses. Un tāpēc tas netiek to akceptēt. Bet, principā, ja domāt mazliet tālāk, tad mums ir jāsaprot, ka šajā gadījumā mēs izvērījāmies no izmaksām, kas būs aizbrīdes ar to gadījumu, kad nav efekta, vai kad ir blakus parādība. Un pie tam arī tas aspekts, jo zāles ir ļoti, nu kā teikt, spēcīgas un atstāvi uz cilvēku organismu arī nedaudzvēlīgu iespaidu. Piemēram, tas pats šobrīd ļoti raksturīgs efektīts, kur cīnās nekā par naudu. Tur arī klasiskā ārstēšana veiksme ir 60%. Tātad mēs atrodam, ka tie miljoni, kas redzēja 40%, tas redzēja ražotājiem, un nodokļu maksātāju naudas, un pie tam šie cilvēki, viņi praktiski tiek, viņu veselība, es nevaru teikt, ka nav saimbēta, bet viņu veselība tiek vēl pasliktināta ar medikamentu lietošanu blakus parādībām. Nu, un secinājumi galvenie varētu būt tādi, ka, principā, veidot mūsu politiku tīri finansēšanas politiku, pēc būtības ir tendence virzēties uz tehnisko efektivitāti. Un mēs, principā, diezgan no tā struktūrīgi izvairāmies no alternatīvu izpētes. Nu jā, un tāda kompensācija sistēmā tas izpaužās tā, ka līdzekļu tiešām ir maz, līdzekļi salīdzinājumā ar citiem, vismaz arī ar blakus kaimiņu valstiem valoties. Mums ir zemāki, mums ir vienu pacientu, bet varbūt, ka tas ir stimuls, mazliet mainīt arī domāšanu. Un, ka principā mēs varētu tiešām izvērtēt šīs te medicīniskās tehnoloģijas arī alternatīvās, lai tomēr gan saudzīgāku, holistiskāku pieeju ieviest, gan arī reāli sākt pildīt to, ko mēs rakstam politikas dokumentos. Tāpēc es vietā pār integrēto veselības aprūpi. Un šeit man pēdējais slaids vienkārši tā kā pārdomā, jo, principā, man arī interesē, kā mēs veidojam mūsu politiku, politikas dokumentus, pēc tam mēs atskaitāmies par to, ka mēs neesam izpildījuši to, ko mēs esam sarakstījuši. Un varbūt
varbūt, ka šī tabula, tas nav mans izgudrojums, tas ir vienkārši klasika. Bet, kad mēs skatāmies, katra valsts izvēlas tomēr, dominē viena no šīm te metodēm. Pie mums, manuprāt, mums ir samiksēts viss vienlīdzīgi. Racionalisms absolūti, un tas mums tiešām ir arī no padomju laikiem, tas dokumentālais racionalisms, un ar to mēs it kā tiekam galā, tas mums labi padodas. Pēc tam mēs, protams, ka visu laiku cenšamies cīnīties ar administratīvo slūku, bet pēc būtības tur ir jāsaprot, ka ja mēs uzturam racionalismu un normativismu, tad principā tā cīņa arī ir kā ar vēdzinu inkrementālisms. Principā viņš šobrīd tas tiek uzskatīts par vienu no piemērotākiem mehānismiem atzīst. Kaut gan mēs to neatzīstam, mēs to darām reālā dzīvē, bet mēs neatzīstam, ka mēs to darām. Bet būtība absolūti nav slikta, mēs neveiktu reformas un nesolītu to, ko nevaram izpildīt. Bet faktiski analizējot situāciju soli pa soli, mēģinām pārlabot. Reāli tas arī notiek. Atkritumot vērtnes modelis, protams, ka nosaukums nav īpaši skaists. Bet mēs arī to piemērojam. Tātad lēmumu pieņēmēju bieža maiņa, tas Latvijā notiek, nav skaidra kopējā stratēģija. Tiek ražoti risinājumi, nedomājot par problēmām. Nu, principā jā. Un tīkla modelis tas, kas it kā arī ar pozitīvu pieskaņu, kā mēs iesaistam pēc iespējas vairāk sociālos partnerus politikas veidošanā. Pat ne politikas veidošanā, bet apspriešanā. Tas ļoti skaisti parāda arī nu, tā kā demokrātijas izpausmai, bet bieži vien tātad ņemot vērā tiešām idejo, būt arī izglītības līmenī, tas iesaistāmo loka paplašinājums, viņš principā nevienmēr dod pozitīvu rezultātu. Nu, un šis ir vienkārši arī pārdomā, varbūt, ka mēs ar to vēl arī turamies ūdens virsmā, ka mēs miksējam visu šo te vainu, arī iespējams, ka tā arī ir viena mūsu problēmā, ka mēs pat nevaram izvēlēties ne tikai mērķi, bet arī ceļu, kā mums paldies. Paldies! Nu tad varbūt divus jautājumus, jo kāpēc laikam mums jau ļoti ilgi gaida. Jā, lūdzu. Ja problēmas izklāstas lieto vienu vārdu, labi. Ja divus cieša, ja trīs vārdus iznāk mūsdienu doktoranta disertācija. Tas tā. Otrakārt, jūs pareizi laikam jau izjautā, tas ir nojautāt, ka mūsdienās Latvijā īpaši izdevumu medicīnas aprūpēji ir apgriezti proporcionāli ekonomikas attīstībai. Es domāju, ka jūs apmēram to gribēju pateikt. Jūs nekārtēji apliecinājām, ka tas tā ir, vai ka tas tā nav? Es domāju, ka jūs tā gribējāt un piekrīzi tam, ka mūsdienās izdevumu medicīnas aprūpēji zināmā mērā ir līdzekļu vēršana, naudze vēršana caura maisa? Latvijā šobrīd nē, jo tiešām, kā es jau teicu, ja mēs salīdzinām ar citām valstīm, mēs tērējam daudz mazāk ja, veselības aprūpē. Un otra lieta, ja mēs skatāmies tomēr mazliet ilgtermiņā, es saprotu, šobrīd mēs skatāmies, un arī, kad ir budžeta pieprastiem, cīņa par to naudu un tā, viens arī no rādītājiem palielināt veselības aprūpi ir piešķirto finansējumu procentos no IKP. Ja? Bet reāli tas arī nevar būt mērķis to palielināt bezgalīgi, jo būtības, jo labāk vispār sabiedrības veselība, jo viņam vajadzētu mazāk tērēt. Ja? Tāpēc mums vajadzētu ilgtermiņā, protams, ka šobrīd taktiski
mums vajadzētu, tas būtu vajadzīgs tas izrāviens, bet stratēģiski tas nav pašmērķis, palielināt bezkarību. Jūs runājat tomēr daudz par finansēšanu, sakiet, nu, joprojām nav tomēr izskatīts tas jautājums par kombinētu finansēju veselības aprūpi, tas ir no vietējiem resursiem un no pakalpojuma eksporta. Ja tas, ka... Es domāju, ka tas ir viens no perspektīviem risinājumiem tiešām. Bet varam šobrīd esam tam gatavi izskatās, ja mēs piemēram skatāmies, kādas diskusijas notiek saistībā ar jaunu veselības aprūpes apdrošināšanas koncepciju. Ja? Principā jau tur tagad izdarīts tik daudz izņēmumu un labojumu, ka faktiski pat būtību mērķis vairs netiks sasniegts, ja tas likumprojekts pat tiks pieņemts. Pēc būtības mērķis nebūs sasniegts, un tur jau būs vismaz 10 varianti schēmā, kā var iekļauties tajā sistēmā praktiski neko neiemaksāt. Ja? Un, bet, piemēram, vispār, kā šīs attiecības veselības aprūpes eksports, imports, turismus, es domāju, ka mums vajadzētu noteikti, es tā Latvijā domāt par bet varbūt vairāk par kultūrāloģiju, preventīvo daļu, kur es domāju, ka mēs esam tiešām pietiekami stipri. Arteoloģija, vispār operācijas. No, karteoloģija, jā, karteoloģija šobrīd, kas mums arī ir raksturīgi tiešām Latvijā, mums principā veselības apmūte kopumā ir diezgan zemā līmenī, bet mums ir tās izcelās personības, kas profesionālajā līmenī, nu var teikt, nes Latvijas vārdu pasaulē. Ja? Un tāpēc šīs profesionālais potenciāls mums tiešām ir augsts. Un, piemēram, šobrīd arī jau ir pārrobežu direktīva pieņemta, stājusies spēkā, pacienti var virzīties uz visām iespējām pusēm, bet es domāju, ka mums tomēr vajadzētu tad pacientus aicināt pie sevis. Diagnostika. Jā. Un, bet tur arī tas pat, nu, grūti aptverams. Es šodien, kad arī skatījos to lekciju par kādu valodi, es nodomāju, kā tajos laikos cilvēki spēja izdarīt tik daudz, nu, principā, jā, bez datoriem, bez visa kā, un tā, šobrīd, jā, mums traucē viss. Mēs vispār nevaram izvirzīties no kaut kādas stagnācijas, tikai tāpēc, ka mums visu laiku ir šķēršļi. Nu, piemēram, to pacientu piesaistīšanu Latvijā, un tiešām attīstīt mūsu kurortus, attīstīt slimnīcas, kur tiešām ir, nu, gan terciālā, gan arī citi, aprūpas līmeņi, pietiekami augstā līmenī. Mēs visu laiku mēs meklējam šķērstus, lai mēs varētu pateikt, ka net, nu, nevaru. Bet tas varbūt ir pēc principu, ka kā tas bija, ja mēs gribam, tad mēs meklējam iespējas, ja mēs negribam, mēs meklējam iemeslus. Jā, bieži vien izskatās, ka mēs meklējam iemeslus, mēs iespējas. Protams, jau bija agrāk teica, ka mēs nevaram jau jumti cauri, un tagad saka, ka nevaram jau masīt slikt, jau drusku labāk.